Re! Viss ēters ir te! Pēc ASV izlūkdienesta paziņojuma par iespējamo Krievijas uzbrukumu Ukrainai, visas sabiedrības uzmanība pievērsta tur notiekošajiem. Kamēr ASV un Eiropas valstis nav atmetušas cerību Ukrainas krīzi atrisināt diplomātiskā ceļā, un Kijevā turpin ierasties Eiropas politiskie līderi, Ukraina stiprina savas aizsardzības spējas. Ukrainā strādā arī mūsu filmēšanas grupa, žurnālists Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis, un šobrīd viņi atrodas Harkovā, un esam sazinājušies tiešraidē. Labvakar, Gint, atrodaties Harkovā. Saki, lūdzu, cik tālu no turienes ir izvietoti Krievijas karavīri? Labvakar, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Harkova atrodas aptuveni 40 km attālumā no Krievijas robežas, un tālāk jau atrodas Voroņeža un Kurska, kur ir arī Krievijas bāzes, taču pēdējos mēnešos tur ir izvietot arī papildus Krievijas spēki. Runa ir par vairākiem bataljoniem, kas ir radījuši arī šo te starptautisko spriedzi. Cita starpā, līdz ar to arī šeit Harkovā situācija, ņemot vairāk, tā atrodas tik tuvu. Robežai ar Krieviju atšķirībā, piemēram, no galvaspilsētas Kijevas. Šeit, protams, tā tūlītējo draudu sajūta varētu būt lielāka nekā Kijevā. Un, protams, tāpat kā visā Ukrainā, cilvēki pēdējos 8 gadus ir pieraduši pie karadarbības Ukrainas austrumos. Līdz ar to tas nav nekas tādā ziņā neierasts, taču, protams, šī te paaugstinātā spriedze arī starptautiskajā arēnā rada satraukumu arī šeit. Tomēr cilvēki ir apņēmības pilni, cik ar viņiem šodien mēs parunājām. Ņemt ir ieročus rokās un aizstāvēties, ja tiešām iebrukums notiks. Tikāmies arī ar armijas kapelānu šeit, un lūk, ko viņš teica par to, kā vai cilvēki tam ir gatavi, ar kādām sajūtām sagaida iespējamo konfliktu. Nu, jak možna nevinesab... Kā gan var karā justies? Karš ir karš, cena ir augsta. Karš, tās ir asinis. Karš, tās ir sāpes. Karš, tās ir asinis. Kā cilvēki jūtas? Cilvēki grib dzīvot mierā. Karš to mums uzspieda. Mēs to nesākām. Mums tas ir jādara. Mūsu puiši mūs aizstāv. Ja ne mūsu armija, mūsu bruņotie spēki, mēs varbūt vairs nebūtu Ukrainā. Tā sauktos kā citādi. Pateicamies Dievam par mūsu armiju. Tā ir spēcīga un puiši aizstāv. Un, ja jautājat, ko darīsim, cilvēki ir gatavi. Veterāni ir šeit. Ja kas būs, ņemsim rokās ieročus un aizsargāsimies. Ukraina ir mūsu. Jā, un Gins, saistībā ar šo Krievijas iespējamo agresiju pret Ukrainu, ziņas ir ļoti dažādas, arī dažādi avoti ziņotājs ir tādas ļoti pesimistiskas prognozes, vienlaikus ir arī krietni piesardzīgākas saistībā ar šo iespējamo uzbrukumu. Ko par to saka pašas Ukrainas bruņotie spēki? Jā, patiešām pašā Ukrainā šīs te vēstījums no valdības, no drošības iestādēm un drošības struktūrām bija krietni piesardzīgāks vērtējumā par Krievijas iespējamu iebrukumu. Protams, Ukraina atzīst, ka ir šis te karaspēks ir koncentrēts pie Ukrainas robežām, taču, piemēram, arī šodien Nacionālās drošības padome norādīja, ka pat laban nav tādu signālu pazīmju, ka tiešām varētu būt gaidāms kāds tūlītais uzbrukums jau šīs nedēļas vidū, par ko ir brīdinājušas, piemēram, Savienotās valstis. Gint, bet kādi ir tavi novērojumi šobrīd Ukrainā? Vai ir jūtams, ka iedzīvotāji pērka pārtika, varbūt degvielu, gatavojoties iespējamam militāram iebrukumam? Jā, protams, noteikti ir atšķirība Kijevu galvaspilsētu, kur mēs pavadījām iepriekšējās dienas, un šeit Harkovu, kas jau ir krietni tuvāk Krievijas robežai. Pašā Kijevā, parunājot ar cilvēkiem, tur tiek runāts par to, ka ir ļaudis, kuriem ir bijusi tāda iespēja, ir izbraukuši ārpus Kijevas, varbūt droši vien tālāk uz rietumiem, ja viņiem tur ir kāds īpašums. Tajā pašā laikā cits saka, ka par neko tādu nav dzirdējuši. Katrā ziņā droši vien, ka tiem, kam ir iespēja, man arī kāds cilvēks teica, ka ir dzirdēts par to, ka ir, teiksim, sakravāti čemodāni, sagatavot jau dokumenti katrām gadījumam, līdz ar to šis satraukums ir. Taču tāda masveida izceļošana katrā ziņā vai došanās nav novērota. Kas attiec šeit uz Harkovu, šeit
tiek runāts par to, ka esot paši gan to neesam pārbaudījuši, ka piemēram mednieku veikalos, kur var nopirkt munīciju, tā ka esot izpirkti visi šie te krājumi, līdz ar to šeit Harkovā ir šādas runas. Jā, paldies tev, Gin, par šo reportāžu. Atgādināšu, ka mūsu filmēšanas grupā Gins Amoliņš un operators Aigars Koļevskis turpina darbu Ukrainā.